Damn, son, where'd you find this? Es nezinu. Cik gadīgs uztaisīja? Tagad 11. Normāli. A, viņiem ir vecais Eclipse game mods. Šis ir vecais Eclipse game mods. Es tikko tikai pamanīju kaut ko. Viņiem ir kick.lv šitais te scoreboards. Normāli. Jā, viņiem viss paņemts no tās mājaslaps, kur bija kick.lv forums publicēts un lomspēles game mods. Viss file publicēt. Nereāli dahujā lomspēles mappings zarradz. Dahujā viss kaut ko. Kur te ir tās CSDT mašīnas? Tur? Ā. Tag viss pārgai. Ā, loga nav noņemt. Tekstūras. Jā, sabagojusies. Sabagojušās logu tekstūras. Tas jau nav nekas. Mašīna for free! Toč! To! Sagali. Jā! Tā, kur mēs laidīsim? A, viņi nereāli ātri iet! Spīs, es braukšu, kaut ko trollēšu. Jau, tankinīst! Kas ienāca? Fruktī? Fruktīs! Es pis man CSDD mašīna avarēja, zaiebal! Ko es spēlēju? What the fuck? Kas tas pa servisu? Tadā fuck? Kas tie pa NPC-iem? Es gribu pastīties. Paga. Es tūlīt tev atbraukšu. Man pavisam apie kaut kādas baltas līnijas. The fuck? Luksus, klases, tiktaks, ko? Pusdien... tu vari nopirkt komplekses pusdienas pa brīvu. Es nopērku pienu, visu kaut ko pa brīvu var dabūt un paēst. Pie viena NPC ļoti jauki. Man... Jau, es ja kas esmu... Kurā Hambra ķipa ir? Viņiem ir tik bugains tas servers, ej to nost! Un tik nepārdomāts, es vienkārši sapirkos savu ēst, pa brīvu. Vienkārši nulu cenu. Šitām var izbraukt cauri, jā, protams. O, tu priekšā uzceļ. Jā. Es esmu Georg Kelvin. Es esmu Roberts Daunijs Juniors. Dai, pisam uz CSDD, vecīt. Davai. Man tagad skatnes ar Andrejas ordinālā mūzika. Bet te jau neviens nav īgā, es kādu jēgu tev spridzinātu. Nu pohuj, nu lai sprāks, nu. Tev vajag... Tev vajag tad, kad ir kāds, es nezinu, tev vajag nazi un kaut ko tāda dabūt. Ā, jā, uzsprāg labs. Kāds vēl nazi? Man vajag vienkārši kulakus un uzspēst respawn. Nu, mašīna. Spakaļ. Es zinu, kur viena CSD mašīna. Kāpas kaput mums jāizbrauc pakaļ ir. Es zinu, kur viens CSD mašīna. Kur tad?
pie Gagovs tagad tuvumā tu. Tagad es... O, redzu čalīci! Taču pasūtā. O, redzu čalīci! Nu, brauc pakaļ, nu, atnek man gadīt. Āgā, mums ir derbiņš! Mēs skrien uz IGS ātri, mums te ir derbi vakars. A kur dabūj, vēl viens dabūj golfiņu? Baļauč. Dīrs ai, mums ripa auto atulīt. Pieteiksimies darbā un tad paņemsim autobusu. U, jā. Nu, pitu viņu. Pistis! Jau būs to līt ielikt šeilā. Man ielika trolu kārtēm. Robert Daudzi Čilgārt. Man agaņ ieliks. Es atsēdēšu. Man agaņ ielika. Ai. A, bet viņi neiedomājās, ka tas ir slavenības vārds, Robert Downey Jr. Spis, kā viņam lago tas servers? Eju, es pagaidīšu Fallen HP, kamēr man ielādēsies. A, bļaģ, es neatceros UCP, kāds man bija. Ai, labi, hoj. Jūs neatcerās, kāds man aiziet, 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 visiem iesamojasim, ir pēc dīrsas. Eju, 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 tankis. Nu? Nāc fāl, MP, FP, FUJ, MP. Eju, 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 man bans. Man bans. Mani nobanoja. Es arī neatceros, kā es reģistrējos fālēm, ne šitajā te, Outplayā. Rakti kroče. Gailis un parole 1234421. Kas tas ir? Kas man tak... Mans akauns. Man iedabā banu. Kā tu teici? UCP Gailis. Nu? Un parole 1234421. 1234? 4321. 4321. Es tik apakaļ! tu tikai 40 minūtes džēls. Jo! Bratan! Tu redzi, kā jāizlīd, kad aizmirsi paroli? Jo, bratan! Salam! Salam! Pagad, tu esi ārā no džēla? Nē. Es taisu čereteri. Mans čereteris ir jo, bratam, salam. Es tiku iekšā Fallen HP. Man tur 10 pakasi. Jo, bratam, salam.